Re, viss ēters ir te! Bet tā ir prioritāti valstī uzlabot drošību, īpaši iekšējo un civilo aizsardzību. Otrajā savu kandidātu sarakstu Centrālajā vēlēšana komisijā šodien iesniedza partija Republika. Tās kandidātu vidū ir vairāk agrākie KPVLV biedri. Un turpinamā Dara Līcīte. Republika priekšvēlēšanu programmā sola pievienotās vērtības nodokļu samazinājumu dažādām preču un pakalpojumu grupām. Tarifu griestu noteikšanu Latvijas valsts mežu šķeldai pašmāju tirgumu, samazināt elektroenerģijai sadales un pārvades pakalpojumu izmaksas. Bijušais iekšlietu ministrs Sandis Ģirģens ir partijas līderis Rīgā. Viņš ir arī premjera amata kandidāts. Tajā stiprināt valsts ārējo un iekšējo drošību. Nevajag baidīties vēlētājiem tomēr atbalstīt jaunus cilvēkus, enerģiskus cilvēkus. Republika sola samazināt deputātu skaitu Saeimā, ieviest drošu elektronisko vēlēšanu sistēmu. Lielu uzmanību partijas programmu atvēlēt tiesību sargājošo iestāžu darbībai. Mani uzrunāja tas jautājums saistībā ar izglītību policijas darbiniekiem. Es esmu par Latvijas policijas akadēmijas atjaunošanu. Ir nepieciešamas izmaiņas, piemēram, neskatoties uz to, ka pašlaik tieslietu ministrija realizē reformu, nav piedāvāt no viņa puses mehānismi, kas tiešām pātrinātu un atvieglotu lietu izskatīšanu. Saraksta līderis Vidzemes vēlēšana apgabalā Saeimas deputāts Kaspars Ģirģens, Kurzemē parlamentārietis Ēriks Pucens, Latgalē pirmais valdes loceklis Jevgeņijs Koršenkovs, bet Zemgalē Normunds Barkāns. No Zemgales vēlēšana apgabala ar otro numuru kandidē arī brāļa Ģirģena māte Elsa Ģirģena. Atar Līcītainis Kupčs, Latvijas televīzija.